Prieks sveikt jūs Latvijas senākā pilsētā, Ludzā, šeit, Ludzas novada pētniecības muzejā. Mēs nevaram iedomāties savu dzīvi bez kultūras, mākslas, teātra mākslas, bet ne katram, it īpaši laukos, ir iespēja apmeklēt teātri. Tāpēc amatieru teātris padara mūsu dzīvi košāku, dažādāku, kliedē arī ikdienas rutīnu, dot iespēju izbaudīt kultūru, iesaistīties ikvienam no mums. Kā vēl labāk var saprast sevi, pasauli, kā nepaskatīties uz to no malas. Tāpēc arī ir teātris. Paldies biedrībai Suprātka, kas šo pasākumu organizēja otro reizi sadarbībā ar Ludzas novada pašvaldību. Paldies festivāla idejas autorei Ligitai Valijevai. Paldies visai komandai, kas piedalījās šī pasākuma organizēšanā. Paldies ciemiņiem, kas sabrauca, lai piepildītu šo laiku kopā ar mums. Un novēlu pozitīvām emocijām piepildītu festivālu. Labdien, labdien! Vissenākajā pilsētā Ludzā. Tā ka mīļi sveicieni visiem. Un domes priekšsēdētājs ļoti jauki pateica, jā. Mēs rīkojam vispār trešais gads kā Brīvdabas izrāžu festivālā, bet otrā kā Suprātka, bet vislielāko paldies un gribas teikt, jūs visi zinat, visi pazīstat mūsu Ligitu. Cik reizes viņa ir zvanījusi jums, cik reizes ar jums ir runājusi un personīgi pazīst. Un es gribu teikt, kā biedrības valdes priekšsēdētāja Ligita, viņš paldies tev par to radošumu. Par darbu, par sadarbību, par mīļumu, par visu. Un visiem novēlēsim šodien, lai jums izdodas, lai Dieviņš palīdz un labs laiks, labs noskaņojums un jauki svētki. Nu, nemaz nezinu. Ko lai saka pēc šitādām uzslavām? Es ļoti ceru, ka jūs atbalstīsiet visu to, kas ir izdomāts, un es jau redzu, ka kolektīvi jau ir gatavi zemajā startā. Nu ko, gribu iepazīstināt jūs visus, gan savstarpēji, gan arī skatītājiem. Paskatīsimies, vai jūs esat gatavi? Vai Zīguri ir gatavi? Jūs! Lūdzu, kas skatavi? Jo, divās rindās, stāties! Mētrino metru distanci ievērojām! Koros marš! Reisos! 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 Svārā kastori iet! Savējiem vieši iet! Kastors svārā kastori iet! Pārdarbnieki
Kastorie! Kastor soļo, kastorie! Mēs viena ģimene! Kovis mūsu nebiedē! Aplausas! Labas dienas! Es esmu režisora Ligita Smildziņa, bet kas te ir? Paskatīsimies! Kas tas tāds, sakiet man lūdzu publika, kas tas ir? Klaus! Kas vēl tas varētu būt? Deputāts! Deputāts tas varētu būt! Nepareizi! Tas ir Andris Jaba! Kas mums šis tāds ir? Pastaigā. Kas tas tāds ir? Bērni, kas tas ir? Lūdzu? Kas? Biedēklis. Labi, kas vēl tas varētu būt? Covid biedēklis. Māma! Jā, vēl? Mais. Tas varētu būt kartupeļ mais. Tā pasīsimies, kas tas ap... Nē, mīļi! Tā taču ir mūsu Alisa Bergmane, vai ne? Alisa Bergmane, tā. Kas, un kas tā te? Kas tas ir? Miki Mausis! Lāčuks, jā, Lāčuks, Miki! Nu, nē, tas taču ir Juris Bicenieks. Tā, kas te? Ai! Kas šitā tāda? Tiesnesis, jā. Tiesnesis. Mozarts. Kas vēl? Mozarts. Salieri. No kāds vēl idejas? Malvīne. Viņš piegrāzos zilākus matus un būs Malvīne. Bet es jums atzīšos. Tā ir mūsu Liane Ducmane. Tā. Nu, kas tad ir priekškaramais noveļas, priekškaramais grīt? Un kas mums tas ir? Kas tas? Kas? Mirstošais gulbis vēl? Zirpstošais šampānietis. Balkonītis, kas vēl? Vēš. Migla. Migla, kas vakar bija tik brīnišķīgi krājās visur pļavām un laukiem. Migla. Ūdentiņš, burbuļoši, dzirstot, pieniņš. Nav pareizi. Tā ir Lidija Bērziņa. Un vēl priekškaramais nobeļas. Kas tas tāds? Brauklis? Papagailis. Izplūpāt zmirstumulis. Govits. Gailis. Zilmatis. Līpdegunis. Spoks. Nu, nav atkal pareizi. Nu, es nezinu kā. Nu, izrādās, ka tas ir Guntis Bērziņš. Un mēs visi kopā esam. Mēs visi kopā esam. Skultes amatieslēks. Vai ne? Tas nevar būt. Vajag tikai rakt. Jā. Nē, nu, ir gan cilvēks. Tužē. Pa vienu ausu iekšā, pa otru ārā. Nu, tak tas Covid. Ņem. Paldies. Covid. Pie jums uz smilšu kalniem var būt, bet pie mums uz bulvāriem Dzelzavā, kur tagad viss ir sataisīts ar Luftheizungu, kur tur var būt Covid? Nē. Nav un nebūs. 11.40 pie klētiņas. Dzelzava. Tie
Elīsnauda! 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 Īsnauda! Kur ir? Īsnauda, kur ir? Īsnauda! Kur ir vēl visi? Tā, trīs, četri, ceļamies kājās. Īsnauda nekad nesnauda! Vietamies pulksten deviņos tautas namā pirms balles. Jā. Nesnaudiem. Lai dzīvo teātris, lai dzīvo Vēzums, Kamertonis! Mēs gaidām! Šādu pasākumu bez piņģerota. Varbūt pati vien! Sveiciens no Lielādes! Jā! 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 Tie paši lielākie entuziasti, kas ir ieradušies laikā. Paldies jums par to. Nu, un, kā zināms, vēsturiski, Ludza ir ne tikai senākā latviešu pilsēta, bet arī vēl neilgu laiku atpakaļ Ludzā 70% iedzīvotāji bija ebreju tautības, kas te veiksmīgi tirgojās un sadarbojās ar visiem visu pārējo tautību iedzīvotājiem. Viņš bija ļoti vajadzīgs šeit. Tāpēc šogad mūsu Vēzuma vadmotīvs ir saistīts gan ar Ludzas senatni, gan ar Blaumaņa šīs tautības varoņiem. Un tagad pilna Ludza ar žiperiem. Ar žeperiem. Un visi grib sveikt festivāla dalībniekus ar šiem svētkiem. Mūsu
Gribētu, lai jūs sasveicināties ar pašiem galvenajiem cilvēkiem festivālā, kuri jūs ļoti uzmanīgi skatīsies un saskatīs visu to labo, ko jūs esiet atveduši savās izrādēs. Un tie ir žūrijas komisijas locekļi. Visiem jums jau ļoti labi pazīstamā. Profesore Aina Matīsa. Kinorežisori Māra Liniņa un teātras speciālists Haralds Ulmanis. Atkal tiekamies festivālā Vezums. Es esmu veterāns, ar Ligiti jau Vezumā esmu piedalījies. No pirmās izrādes, jā, pirmā, tas jau ļoti sen. Un tā kā Ludzā ir trešā reize, tad es domāju, ka šoreiz, spriežot pēc visa sākuma, tā būs visskaistākā un interesantākā, neskatoties uz visiem covidiem, kas dod mums vielu tagad asprātībai un izdarībām. Un novēlu visiem tiešām, lai laiks noturētos un baudīt un priecāties visiem atkal kopā. Diviem gadiem atkal satiekoties un veiksmi kolektīviem. Ar ko manā uzturē atšķiras profesionālie teātri no amatieru teātriem? Ar to, ka vieni to iemācīti darīt un prot darīt un atšķirs ar savu meistarību, bet amatieru teātri ir īpaši. Tāpēc, ka viss, ko jūs dariet no sirds. Un kas nāk no sirds, līdz sirdī arī aiziet. Tāpēc novēlu, lai jūs šodien un rītdien spētu iekustināt visu skatītāju un savu kolēģu sirdis. Veiksmi, mīļie!